Turnīra tabula augstāk ir Jēkabpils, kas ieņem 4. Pozīciju, kamēr Ogrēnieši pirms mača bija 8. Šīvakar maču labāk iesāk Mājinieki, kas pateicoties agresīvai spēlei grozs tūmā drīz vien iekrāja 4. Pārsvaru. Ogre gan Mājinieks nekur tālu neaizlaida. Sakārtojot spēlu aizsardzībā un pacietīgi izspēlējot uzbrukums viesa spēli izlīdzināja. Pēc pirmajām 10 minūtēm gan plus 2 Jēkabpilī. Pēc mazā pārtraukuma spēle ritēja punktu punktā. Pēc Rinalda Cirsniņa veiksmīgām darbībām Jēkabpiliešu iegūt 5 punktu pārsvaru, tomēr tālāk aizbēgt nespēja. Vairāk veiksmīgu ogrēniešu uzbrukumu pēc pirmā puslaika vien 2 punktu pārsvars Jēkabpilī 41-39. Otrajā puslaikā laukumā turpinājās sīvu spēkošanās un spēle ilgi ritēja punktu punktā. Pirmie vērā ņemam pārsvars sasniedz Jēkabpiliešu. Savu skatītāju atbalstīt viņi iekarai plus 8. Šajā brīdī sākās Ogres pakaļdzīšanās, tā gan tikai epizodiski bija sekmīgi. Noslēdzošajā ceturtajā aizsardzībā labāk bija Mājinieki. Jēkabpiliešu arī veiksmīgāk uzbruka, savukārt Ogres cerības uz izglābšanos ar katru minūtu samazinājās. Galu galā pārliecinoši Jēkabpils uzvarā ar 87-69. Rezultatīvākie Jēkabpils rindās ar attiecīgi 18 un 17 gūtajiem punktiem bija Jurijs Alekseievs un Rinalds Sirsniņš. Tiešām bija grūti, ja? Kaut gan mēs gatavojāmies, jo pēc iepriekšējās spēles nu, jābūt diezgan naiviem cerēt, ka būs vēl viena tāda pati spēle. Tā kā, nu, bijām labāk, es domāju, par lielām visur. Ja? Galvenais, ka nospēlējām 40 minūtes spēle, nevis 20 vai 30, ar to nepietiek. Tā kā, es esmu ļoti priecīgs par komandu. Pateicoties šai uzvarai, Jēkabpils vēl vairāk nostiprinājusies turnīra tabulas 4. Pozīcijā.